Pagaidām esmu viens Super Bingo laimīgajā dzīvoklī jaunajā Merks Gaiļazari nama projektā Rīgā Gaiļazari ielā 7, 9. Stāvā. Un šodien gaidu savu pirmo ciemiņu – deko centras dizaineri. O, skatos, viņi ir piebraukusi. Steigšos, lai stiekšam. Nu re, Anna ir klāt, sveika! Sveiks! Laipni aicinātas Super Bingo laimīgajā dzīvoklī. Nu redzi, pagaidām staigāju pa pilnīgi tukšu dzīvokli. Koridors nav atdalīts. Virtuve un viesistaba viss atradīsies vienā dzīvojamajā telpā. Laikam jau jāsaka ar to, kad ir jānosaka, kur ēdīs, kur atpūtīsies, bet sāksim ar koridoru un ļaujies paņemšu tos virsgrēdus. Tieši tā. Tādēļ mēs sāksim ar priekšnama zonu, kur tiks novietots drēbju pakramais, kurā varēsim novietot virsdrēbes un ikdienas apavus. Ļoti labi, nolikšu tavas virsdrēbes pagaidām šeit. Dodamies tālāk. Kā arī dzīvoklis mums ir plašs un gaišs, mēs nevēlamies viņu piebāst ar mantām vai liekām mēbelēm. Tādēļ šeit, šajā zonā būs tikai paredzēts drēbju novietošanai un netiks izmantota šī vieta kā drēbju un mantu glabātuve. Ļoti labi. Katrā priekšnumā noteikti visi vēlas paspoguļoties, kur to varēs izdarīt. Tā, šeit un pasmaidīt un paskatīties uz sevi varēs šajā vietā būs viens spoguls, kā arī papildu spoguli mēs novietosim šeit pa vidu šai sienai. Ļoti labi, ar koridoru, priekšnam un spoguļošanos esam tikuši galā, bet nemazāk svarīgs ir telpa iekārtojums attiecīgi ēšanai, darbam, atpūtai. Varbūt varam vizualizēt šo visu. Tieši tā, tādēļ šeit jau Merks Gaiļazari nama arhitekti jau ir paredzējuši virtuvi. Virtuves zonēm, kā jau redz pēc flīzēm, bet par virtuvi mēs runāsim nākošajā tikšanās reizē. Norunāts, labi, tad dodamies uz atpūta zonu. Jā. Šeit arī pēc plānojuma ir paredzēta TV zona. Tātad šeit tiks novietots TV plauktiņš, pretī viņam būs dīvāns, atpūtas krēsls, kā arī kafijas galdiņš. Protams, gribētu pieminēt par šīm plašajām palodzēm, uz kurām tieši tā var apsēsties. Un baudīt rīta kafiju, lasīt kādu grāmatu. Bet, lai būtu vēl ērtāk sēdēšana, šeit tiks paredzēti dekoratīvies pilveni. Ļoti labi. Un tagad saki man tā, kur tad ir plānota darba zona? Tā kā mēs nezinām, kas būs laimīgie dzīvokļa īpašnieki, ar darba zonu mēs esam uzmanīgi. Tādēļ darba zonu var iekārtot šajā istabā ar balkonu. Un sākotnēji galds viesistabā veiks divas funkcijas. Tātad galds atradīsies šeit. Būs ēdam galds un darba zona. Kā arī šeit būs novietota divi krēsli. Vai es pareizi saprotu, ka mēs plānojam iekārtot dzīvokli diviem cilvēkiem? Protams, mēs nezinām, kas būs šī laimīgā dzīvokļa īpašnieki. Tādēļ iekārtojums tiek veikts tā, lai to var viegli mainīt. Ļoti labi. Grāmatas, fotorāmīši, mīlietiņas, kur to visu ir plānots likt? Tātad šeit atradīsies plauktu sistēma, kurā tiks novietotas gan grāmatas, gan dekoratīvās lietiņas, darba mapes. Pilnīgi visu varēs arī novietot šajā plauktu sistēmā. Varēs arī spoguļoties. Tagad mēs atrodamies viesu guļamistabā. Viesu guļamistabā. Ļoti labs risinājums uzreiz šo istabu iekārtot kā viesu guļamistabu. Jo pēc tam jau pēc jauno īpašnieku vēlmēm to varēs pārveidot vai par bērnu istabu vai galā par darba kabinetu. Tieši tā. Tādēļ jaunie īpašnieki šeit atradīs izvēltamo dīvānu. Šeit būs novietota kumode, kā arī tiks novietot šeit pufs, kurā uzlabāt mantas. Kā arī pieminēšu par plato palodzi, kurā es novietošu dekoratīvos spilvenus. Man jau liekas, ka šīs istabas lielākais bonus un ekstra ir balkons ar fantastisku skatu. Balkona iekārtošanai ir vairākas iespējas, tādēļ mēs to atstāsim jauno īpašnieku ziņā. Zini, Anna, man jau liekas, ka šajā istabā ar šādu te skatu jaunajiem īpašniekiem miegs būs vienkārši fantastisks. Pastāsti, ko tu esi saplānojusi guļamistabā? Jā, un šeit ir šīs istabas pati galvenā odziņa, tātad iebūvētais skapis, kurā varēs uzglabāt visas nepieciešamās mantas, kā arī izmantot kā drēbju skapi. Nākošais, kas mums šeit ir paredzēts, ir gulta un divi nakts skapīši, kā arī esmu padomājusi par augiem. Ļoti labi. Es skatos, ka tagad jau par visu ir padomāts, bet mēs esam tikai pašā sākuma ceļa posmā. Vēl ir jāizvēlas tekstils, aizskari, paklāji, gan apgaismojums, kā arī zaļumi un dažne dažādas dizaina interjera lietiņas, kas piešķirta šim dzīvoklim savu īpašo auru. Jā, tādēļ mēs turpinām strādāt pie šī projekta un labiekārtošanas. Brīnišķīgi. Nākamreiz pie jums deko centras kvartālā viesosies mana kolēģe Ligita, lai vairāk jau pastāstītu par virtuves iekārtojumu un izvēlētajiem materiāliem. Labi, lai notiek uz tikšanos!